Re, viss ēters ir te! Paredzamais dzīves ilgums no visām Eiropas Savienības valstīm zemākais ir Latvijā. Speciālisti to saistā ar pārmērīgu neveselīgu uzturu lietošanu, kā arī maskustīgu dzīvesveidu. Iedzīvotāju ēšanas pārdomus visvieglāk mainīt, piedāvājot veselīgākus produktus ar samazinātu sāls, cukuru un piesātināto tauku saturu. Parakstot memorandu, to apņēmušies 13 pārtikas uzņēmumu Latvijā. Un turpina Zāndozola balode. Liela daļa iedzīvotāju nemaz nezina, ka ikdienas paradumi liels sāls, cukuru un piesātināto tauku patēriņš ikdienas uzturā kombinācijā ar maskustīgu dzīvesveidu atstājas ietekmi uz veselību un jau radīs kādu no hroniskām slimībām. Daudziem, arī gados jauniem cilvēkiem, tomēr ir hroniskas slimības. Un viena no biežākajām ir otrā tipa cukura diabetes. Tas no neinfekcijām ir pasaules epidēmija, bet tas ir 21. Gadsimta problēma. Daudz sāls vai cukura ir nevien našķos, bet arī produktos, kas šķiet veselīgi. Piemēram, jogurtā, sierā, arī maizē, mērcēs, dzērienos un citos. Un pārāk liels neveselīgo piedevu daudzums nereti tiek apēsts, par to nenojaušot. Manuprāt, Latvijā joprojām nav līdz galam varbūt izdarīts, ir šī te izglītības programma, sākot jau no mazākajām klasītēm, kad mums būtu bērniem jāmāca, lai viņi zina, kāpēc tad tiešām šie te cukurotie dzērieni varbūt nav tie labākie, kāpēc sāls nav tik laba. Sabiedrības veselības speciālisti uzsver, ķermenim radīto kaitējumu var mazināt samazinot veselībai kaitīgo vielu patēriņu. Daudz vieglāk nekā mainīt sabiedrības paradumus ir mazāku daudzumu veselībai nelabvēlīgo vielu iestrādāt pārtikā. Tāpēc sabiedrības veselības speciālisti liek lielas cerības uz memorandu, ko pašlaik apņēmušies ievērot 13 Latvijas pārtikas ražotāji, mazinot pievienotās sāls, cukura un transtaukskābju daudzumu rūpnieciski ražotajos pārtikas produktos. Bez šaubām, ka izmainīt uzreiz, to nav iespējams, jo cilvēks ir pieradis pie tām garšām, un garši jāmaina pakāpeniski. Un to mēs arī darām, lai piemērotos sabiedrības un patērētāju paradumus. Uzņēmēji norāda, ka neveselīgo piedevu mazināšana būs pakāpeniska. Ir jāmaina simtiem receptūru, tas nevar notikt strauji, jo prasa gan laiku, gan līdzekļus. Kopumā ir aptuveni 200 vienības, kurām tiks mainītas receptūras. Jau receptūra tiek mainīta, samazinot cukuru, un arī nākotnē tas tiks darīts. Nav iespējams vienā brīdī noņemt cukuru pavisam. Vienlaikus uzņēmēju vērojumi parāda, ka mazinot, piemēram, cukura daudzumu, iedzīvotāju produktus turpina iegādāties. Zāndozo balod Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.